Drošākā tirdzniecības vieta Latvijā. Apmeklētājs skaits kā frizētavā, tirdzniecības platība kā lielveikala. Hyundai Mitsubishi salons. 1500 kvadrātmetru. 35 apmeklētāja dienā. Tas praktiski 5 apmeklētāja stundā. Uz katru 300 kvadrātmetru. Salons. 1000 kvadrātmetru. 15 apmeklētāja dienā. Stundā 2 apmeklētāji. Uz katru 500 kvadrātmetru. Ford Mazda autosalons. 1000 kvadrātmetru. 7 apmeklētāja dienā. Stundā pat mazāk par vienu apmeklētāju. Tie 1000 kvadrātmetru uz katru. RC autosalons, lietotās mašīnas, 2000 kvadrātmetru telpas, tie 12 apmeklētāju dienā, 1 apmeklētājs stundā, tie 2000 kvadrātmetru uz vienu apmeklētāju. Mirklī satiknes autobus, 45 kvadrātmetru, kur drīz būs 50% noslodze, tie ir 60 cilvēku kā siļķis mucā, un katru ir 0,75 kvadrātmetru, kur ir loģika. Vidējais autosalons Latvijā var droši nodrošināt 300 līdz 500 kvadrātmetrus uz vienu klientu. 27 asociācijas biedri, 60 autosalonu Latvijā, nodarbina vairāk par 2000 darbiniekiem, 210 miljonu eiro nodokļu nomaks Latvijas budžetā. Auto nozara veido 3,2% no Latvijas. Aicinam ļaut atvērt autotirdzniecības vietas no 1. marta, ļaut tirgot klātienē jaunas un lietotas automašīnas, nodrošinot 100 kvadrātmetrus katru klientu. Auto asociācijas biedri garantē drošu, stingrākus prasību ievērošanu, nozara neprasīs valsts atbalstu un saglabās darba vietas un saglabāsies 210 miljonu eiro nodokļu nomaksas budžetā. Mums strādāt!